Sveiki! Šī ir pirmā ievadlekcija lekciju ciklā par skanēšanu, jeb beatboxu, kā pārsvarā cilvēki to pazīst. Man ir tāds mazs nodoms mēģināt šo terminu latviskot, bet, beatbox ir ļoti plaša tēma, tāpēc šajā ievadnodarbībā centīšos visam tā kā nedaudz pārskriet pāri un varbūt piedāvāt vairāk tādu savu individuālo ieskatu, kā, manuprāt, to mācīties un ātrāk progresēt. Tātad pašā pamatā beatbox ir vienkārši mūzikas instrumentu atdarināšana ar balsi, ar muti, un ir tās pelēkās zonas, kā piemēram šai skaņai, kuras arī izmantoja roku, un tas varētu arī tikt saukts par aizliegto paņēmienu. Bet pašā pamatā visi vienmēr sāk ar B, C un K vai P, F, jeb pa lielam beatbox balstās jau uz to, ko mēs ikdienā izmantojam, jeb šo valoda un mūsu balss aparāts. Taču beatbox skaņai pieiet nedaudz savādāk. Mēs to pētam caur iekšpusi un ar daudz niansētākām modulācijām varam panākt lielāku skaņu bagātību. Taču atkal, no kura gala lai sāk? Varbūt sāksim ar balsi. Ir iespējams balsi izmantot kā melodisku instrumentu, ko jau mēs zinām caur dziedāšanu. Taču iespējams balsi izmantot arī kā perkusīvu instrumentu. Kas varbūt pirmajā brīdī var kādam likt justies nērti to dzirdot, taču, protams, katram savs stils. Bet varbūt tagad es vēl gribētu pieķerties tādai nedaudz sarežģītākai vokālai tehnikai, pie kuras varbūt pašā ievadnodarbībā vēl nevajadzētu pieskarties. Bet es esmu pamanījis, ka visiem jauniem censoņiem, kas grib iet iekšā beatbox pasaulē, neskapēc ar sarežģītām lietām iet daudz vienkāršāk nekā ar tādām vecmodīgām pamatlietām. Tātad, lai gan arī šī lieta ir ļoti vecmodīga, beatbox arī liela daļa to sauc par throat bass. Latviski tā ir rīklas dziedāšana. Jebšu nāk no tuvānas mongoļiem un patiesībā gandrīz vai no visām citām tautām pa pasauli ar pagāniskām iezīmēm. Un skan tas tā, kā jau sākumā mēs dzirdējām. Skan jau baigi forši, bet kā pie tā nonāk? Pa lielam viss sākās ar kādu saaugstēšanās epizodu, kad kakls nedaudz aiziet ciet, un mēs gribam viņu atbrīvot, un darām tā. Un tajā brīdī, kad mēs zinām to, tā ir tā vieta, kur veidojās skaņa, taču viņa ir jāattīra un ir jābūt ļoti jūtīgam. Taču tieši par šo skaņu vairāk mēs veidosim atsevišķu nodarbību. Un pie šīm visām interesanti meditatīvajām skaņām mēs jau varam pievienot klāt virstoņu dziedāšanu, ko arī tie paši tuvāņi ir izkopuši, un skan tas tā. Vai arī nedaudz tradicionālāk pēc viņu gaumē būtu. Jā, šo metodu varbūt ir nedaudz grūtāk ievietot ritmos, taču arī beatboxā pastāv variācija. Tas nav, kā teikt, viena spēlētāja spēle. Tas ir, kas vairāk var spēlēt arī komandā. Tāpēc bieži vien ir vērtīgi izkopt arī tādas sarežģītākas melodiskas tehnikas, kas varbūt tev nedod to ritmisko brīvību kombinēt kopā, kā piemēram rīklas dziedāšana, kur tu ļoti viegli var apvienot ar ritmu. Bet ar virsnoņu dziedājumu
Mans mēģinājums bija diezgan neveikls. Taču es ticu, ka tev varētu izdoties labāk. Un varbūt vēl pāris tādas interesantas skaņas, pieņemsim, kas man pašam sagādāja liels problēmas apgūt, bija. Bet esmu pamanījis, ka citiem ar to iet ļoti viegli, taču pirms es nonācu pie šīs skaņas, es biju atklājis kaut ko līdzīgu, ko es varētu saukt nedaudz savu skaņu, kas skanēja līdzīgi. Un šo skaņu veidojošie principi ir pilnīgi atšķirīgi, lai gan vieta, kur tavā rīklē šī skaņa veidojās, ir tā pati. Un ar to es laikam šodien noslēgšu savu ievadu nodarbību. Cerēšu, ja nu kāds to skatīsies un nokomentēs, nākamajā video jau varētu sākt virzīties vairāk uz to, kas interesē tos, kas šo mākslu vēlas apgūt. Paldies!